11. novembra krastmalā šovakar sanāca skupls bariņš cilvēku. Viņi visi ir bēdīgi slavenās FISOM sērfošanas nometnes dalībnieku, radi un draugi, kuri ar nepacietību gaida savi jaunieši atgriešanos mājās. Aptaujātie vecāki stāsta, tādas nometnes beigas viņi nebija gaidījuši, bet jaunieši ir guvuši vērtīgu dzīves pieredzi. Find my iPhone mēs redzējām, jā, ka viņš šur tur iestrēgs, un viņš mums brīdināja, ka nu, mēs noteikti nebūsim laikā atpakaļ, bet te ir viss forši, viss riktīgi kolosāli. Līdz pienāca liktenīgais ceturtdienas pēcpusdienas, man Aleksandrs arī atsūtīja screenshot, kad pārtraukts tiek brauciens un jāmēģina kaut kā tikt mājās. Visšokējošākā reakcija bija par to, ka tieši Barcelonā, kad palikuši bija ielas malā, bez jebkādām iespējām aiziet uz tualeti, nomazgāties un tā tālāk. Pēc tam jau, kad tik līdz Madridai, tad jau lielā mērā viss bija labi. Arī jaunieši, kuri tikko atgriezušies Rīgā, uz šo notikumu raugās visai pozitīvi. Tas viņiem ir bijis liels piedzīvojums, kurā, lai gan caur grūtībām, ir atveduši jaunus draugus un guvuši līdz šim nebijušu pieredzi. Mēs esam priecīgi, zin kā, satkām jaunus draugus, kuri uzturēja pozitīvo attieksmi un vienmēr, ja godīgi, viss bija kārtībā. Jā, viss super, izbaudījām visu, tas fakts, nu, ka mums bišku apmānīts, tas jau tā, netikām Portugāli izbaudīt. Daudz emocijas, ļoti daudz. Visi bijām vīlušies par to, bet galā netikām uz to Portugālu, bet arī visi kopā labu laiku pavadījām Buendijā, kempingā. Bija forši. Satikām arī Evitu, kura pēc organizatora aizbēgšanas palika kā viena no atbildīgajiem par nometnes biedriem. Sākotnēji viņa nav sapratusi, kas notiek, bet, kad uzzinājusi, ka dalībnieki palikuši vieni, centās situāciju risināt. Lieku stresu es necēlu, tāpēc, ka es zināju, ka agri vai vēlu mēs tiksim mājās kaut kādā veidā, tāpēc es necēlu nekādu paniku, stresu un viss bija kārtībā. Un jā, tad mēs zvanījām ārlietu ministrijai, visām atdrošināšanām, vēstniecībai un viņi mums paldies Dievam palīdzēja, un mēs visi tikām mājās. Vēl viena nometnes grupa ar 66 cilvēkiem ir ceļā uz Latviju. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs turisma operatoram FISOM ir anulējis operatora licenci, un turpmākie ceļojumi nenotiks. Arī valsts policija ir uzsākusi resorisko pārbaudi par uzņēmumu. Aleksandrs Trauma, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.